Mēs esam ar tevi. Rietumu radio sadarbībā ar Bērnu slimnīcas fondu, Pusaudžu resursu centru un autonomu Sixt riko garīgās veselības mēnesi ar mērķi izveidot depresijas un pašnāvības risku novēršanas programmu Liepājā. Atbalsti arī tu. Vairāk informācijas rietumradio.lv. Ir trešdienas pēcpusdiena, pareizs laiks 10, nu jau gandrīz 11 minūtes pāri pulksten 4.20, 2. jūlijs, un mēs nu pamazām tuvojamies šī te veselības mēneša noslēgumam. Pēdējā nedēļa rit. Šajā pēdējā nedēļā, bet, nu, kā saka, nu, nevar jau teikt, kad mēs vai nu tos labākos uz sākumu, vai tad uz beigām uzņemam tempu. Nē, mums katru nedēļu viesojas nu, brīnišķīgi mūziķi. Šajās pēcpusdienās koncerta sarunās žanriski atšķirīgi, protams. Ierakstus jūs varat noskatīties arī mājaslapā rietumradio.lv, ja esat kādu palaiduši garām vai, protams, arī mūsu Facebook lapā. Bet, nu, ko nu par to? Šodien studijā ģitārists, es pat teiktu, lielisks ģitārists Dzintars Vītols. Sveiks! Sveiki, radio klausītāji! Sveiki, Dzintar! Sākšu ar tādu, varbūt tās pavisam vienkāršu jautājumus, kur reizēm ir tik ļoti sarežģīti atbildēt. Kā tev klājas, ko tu dari vasarā? Visu un neko. Strādāju ļoti dūšīgi, remontējos mājās, tieku lēnām pie jaunas praktizēšanās telpas, mēģinājuma telpas. Algotie darbi, visādi projekti ir atgriezušies un pilnā sparā, tā kā ir ļoti grūti pat atrast brīvu brīdi sev un ģimenei. Diezgan darbīgi. Mēģinājumu telpu savās mājās, tas būs tā kā tādam paplašinātam sastāvam, vai to tu tieši tīri priekš sevis? Tieši sev un saviem audio projektiem, teiksim tā, audio apstrādē. Principā tāda neliela mini studija to. Jā. Mhm. Un ko tu pēc tam darīsi ar šo te mini studiju? Kalšu laimi viņā laikā. es ceru, ka taps daudz jaukas mūzikas šajā telpā. Jā, to es varu teikt. Cik tālu tu esi ticis līdz šiem tiekārtošanas darbiem? Pašu spēkiem esmu izbucenējis grīdu, ieklājis vinilu, laminātu atvainojos un lēnām pašu spēkiem gatavoju akustiskos paneļus pie sienām, kā arī vēl durvi maiņu priekšā un tad jau drīz jau finiša taisnē. Vai tuvojoties šai te finiša taisnē, ir jau kaut kāds zināms gandarījums vai nu, pagaidām vēl ir tā sajūta, kad priekš kam tas vispār viss bija vajadzīgs? Ne, absolūti, jau pēc pirmajiem pabeigtajiem darbiem gandarījums milzīgs un kad tas ir izdevies pašu spēkiem ar konsultāciju palīdzēšanu, jo palīdzība jau pirms tam nekas tāds īsti nav veikts. Un es domāju, tas, kad pats esmu ieguldījis laiku un enerģiju savā telpā, tikai vēl lielāku motivāciju dos un spēku darboties tajā. Nu, ņemot vērā to, ka tu ļoti cītīgi strādā šādus remonta darbus, vai tev sanāk laika arī paņemt rokā ģitāru ārpus Rietumu radio studijas, jo mēs atceramies pavisam nesen viesojies arī pie Valdes Kliņa viņa raidījumā. Sanāk, gribētos varbūt vairāk, bet sanāk. Jāizmanto tās 15 minūtes vai pusstundas, kuras šad tad ir starp kaut kādiem ieplānotiem darbiem un tad jau sanāk un jā. Tas ir tāds, nezinu, kaut kā jauna mācīšanās vai vienkārši likt pirkstiem atcerēties kaut kādus jau sen zināmus darbus? Gan paša uzturēšana sev formā, nu varētu teikt tāds sportiņš nedaudz. Un otrs ir, jā, lēnām kaut kas jauns, varbūt šodien ir dzirdēsiet manis rakstīt mūziku un melodiju, dziesmai klāt tekstu pielikusi mana sieviņa komponista Laura Vītola. Tā kā, jā, es dziedāju šo dziesmu pirms tam vienatā, esam kopā, tā kā, jā, kaut kas jauns varbūt ne tieši uz ģitāras, bet jā, ik pa laikam sanāk, vai ko jaunam būt. Kas, es tā klausos, kā tu spēlē ģitāru, man rodas jautājums, ar ko tu tur vēl var iemācīties? Var. Man tāds iekšējais mērķis ir ielausties perkusiju, akustiskās perkusiju ģitāras stilā. Latvijai mūziskā Reins jaunais, Gins Lukais. Es tieši viņu gribēju arī pieminēt, jā. Jā, un tam varbūt nav sanācis tā laika iet šajā te akustiskās ģitāras
subžanrā, teiksim tā. Tas ir, teiksim tā, nav sanācis laika, vai šis te žanrs pats par sevi jau ir sarežģīts un prasa kaut kāds pilnīgi kaut ko jaunu, ko tu iepriekš nedari? Tieši tā, pilnīgi, jo katru roku dar savu. Viena spēlē vienā ritmā, otra citā. Un pirmās reizes, kad es to mēģināju, vajadzēja kādu pusstundu, lai vispār dabūtu smadzeni kustēties īstajā virzienā un izpildīt viņai to, ko vēlos. Tā kā, nu jā, viss jau ir praktizēšanās, un tad, kad es nonāku muskuļu atmiņā, tad jau tas ir savādāk, bet kā savu mākslu saviem knifiņiem un ir jāiedziļinās, jā, ja grib būt žanra speciālists. Vai šim te žanram arī ir kaut kādi, nezinu, nošu vai spēlēšanas pieraksti, vai tur tīri pēc mūzikas izjūtas tas viss notiek? Nu, to izrakstīt notīs ir sarežģīti, vēl sarežģītāk pēc tam lasīt, bet ir ģitāra pasaulē tāds nosaukums kā tabi, kas varbūt nav viss notīs izrakstīts, bet tādās tabulās, tabuliņās, un tur jau tas ar ir redzams. Cipariņiem, ar cipariņiem, jā. Aha, bet tad šim žanram tur ir tīri tikai pēc mūzikas izjūtas, kā tu sajūti mūziku, kā tu spēlē, tas tīri tikai no paša ir atkarīgs. Jā. Labi, es neprasīšu, vai tu mēģināsi tagad Rietumu radio studijā kaut ko tādu veidot. Tas ir atkarīgs, protams, no tevis, bet varbūt aiziesim nelielā muzikālā pauzē, pirms mēs ķeramies tālāk kādām citām sarunas tēmām. Jā, dziesmas nosaukums Louis un Clarks. Došanās ceļojumā, varētu teikt, un tā, un varbūt mums arī šodien sanāks parunāt par ceļu. Es tā ceru, jā, jo man kaut kas ir sagatavots sakāms klausītājiem. Thank you.
Dzintars Vītols Rietumu radio studijā šajā trešdienas pēcpusdienā. Pirms šīs skaņdarba atskaņošanas tu teici, ka tev esot sagatavots klausītājiem, ko pastāstīt par tādu lietu kā ceļš. Lai nenojaukt varbūt to tavu domu, es vienkārši lūkšu pateikt, ko tu gribi pastāstīt. Pirmām kārtām kolosāls darbs, ko jūs darat, veicot šo akciju. Man liekas, tā ir ļoti nozīmīga lieta, izveidot šādu atbalsta programmu. Grūti jau, man liekas, ir kādam vispār pastāstīt, ka tev iet grūti. Man liekas, ir sevišķi vīriešiem. Un bieži vien mēs to turam sevī, līdz tas nāk ārā pa citām malām, citiem darbiem, nedarbiem varbūt. Bet, ko es gribu iedvesmot, un varbūt pastāstīt savas pieredzes, atziņas, atklāsmes saistībā dzīvi un kaut kādām problēmiņām. Jo vispār, kad vīrietim pajautā, vai tu esi laimīgs, reti, kurš var tā pateikt, jā, es esmu. Vajadzēs viņam kādu nedēļu, varbūt mēnesi, citam gadus, lai tiešām iziet cauri un pēc tam pateikt, jā, esmu vai nē, tomēr pietrūkst un tur varētu pielikt. Un dzīves skola ir tā lielākā skola, un maz pa to runājam, maz, man liekas, tad, kad mēs satiekamies ar draugiem, ar cilvēkiem, mēs maz tā ejam dziļumā, jo visi esam skrējienā un neiedziļinamies otrā situācijā, jo pašiem jau arī ko darīt un rušināt, un lai būtu tā laime, jo, man liekas, būt laimīgam, tas ir tāpat kā ir teiciens, ka mīlestība ir darbības vārds, tas nav lietvārds, jo lai būtu mīlestība, ir jābūt darbībai, jābūt rūpēm, beznosacījuma rūpēm. Un tāpat ar laimi, man liekas, pie tās jāstrādā. Un ejot varbūt cauri izaicinājumiem, apzinoties, ka problēmas ir vēl neapzināts jaunas iespējas, kad izejot cauri tai problēmai, tu kaut ko gūsi, tev apziņa augs attīstīsies. Jo dzīve, kā saka, ir apziņas atspulks. Tas, kas ir tevī, to tu tikai saredzi citos un pasaulē. Par to var ar kādu piemēru pateikt, bet tas tā. Teikšu uzreiz piemēru par šajā sakarā, kad tava dzīve ir apziņas atspulks, bet tās ļoti naivs. Studējot, sanāca dzīvot studentu kopmītnēs. Kopmītnes blakus kaimiņiem, studenti jau tādi skaļāk un tā. Kaimiņš pie lidz zīmīti pie durvīm. Skaidrs, es izlasu, viss normāli, jā. Nāk mans skolas biedrs, viņš izlasa un kļūst dusmīgs no tās ziņas, jo viņš tur ir saredzējis dusmu tajā mirklī. Varbūt tas tāds ļoti vienkārši nedaudz prasts piemērs par to, ka mēs redzam to, kas ir mūsos, kas ir mūsu apziņā. Un jā, tā galvenā atziņa, ko pašlaik laikam gribēju teikt, kad nebaidīties no problēmām, jo es pats vienu brīdi baidījos no viņām iet ārpus komforta zonas, bet tad, kad to sagaršo, kad tu izejo cauri problēmām, risinot lietas, ieguldot enerģiju, kļūsti spēcīgāks un nākamās dienas, kad tu mosties, tev jau rodas tāds draivs, nevis tāds ieraušanās sevī. Jā, tas ir sāpīgi, ja tas nonāk vienā mirklī, ka mēs raujamies sevī, bet tas jau, man liekas, ir no šaubām, bažām, bailēm. Un jā, varbūt arī ir labi pasmedziņā padomāt, kas tad ir šīs bailes, kas viņas izraisa, lai varētu tikt pāri viņām. Kaut kā tā pašlaik. Tu teici, ka vīriešiem ir grūti atzīt savus problēmas un runāt par savām problēmām. Tas tā, protams, ļoti vispārēji. Es tam visnotaļ piekrītu, ja tā vispārīgi mēs runājam, bet tomēr par tevi pašu, vai tu kādam stāsti par savām problēmām? Es domāju, ka nē. dziļākajām nē. Kāpēc tā? Nezinu, varbūt tas tā ir kaut kāda tāds vīrišķības aspekts, kad man jātie pašam galā tām lietām. Kamēr var, tamēr pats dara. Bet tas nav tas, ko es iesaku. Palīdzēt. Jā, tieši tā. Bet
Man patika Maija Kalniņa teica, ka viņa nav tāds cilvēks, kas varētu iet pie cita, piemēram, psihologa un tur rastās zāles. Tad es laikam pievienošos šim sacītajiem, kad es atrastu īsto cilvēku, jā. Bet, man liekas, ir ļoti grūti atrast īsto, jā, kam izkratīt sirdi. Kuram uzticēties. Uzticēties, jā. Bet tajā pašā laikā, nu tad, kad tu taisi savu mēģinājumu telpu, tu teici, ka ir kaut kādas konsultācijas, kaut kāda padoma tev ir sniegti, nu, bet principā nu, mēģinājumu telpu tas ir tāds mazāk nozīmīgs pasākums nekā mūsu nu, tāda iekšējā pasaula un dzīves līdzsvaru meklējumu. Jā, tieši tā, jo vēl viena lieta, kas ir tiklīdz mēs sākam kaut ko definēt, mēs bieži vien iebraucam auzās, jo ir ļoti grūti nodefinēt ar vardiem precīzi lietu tādu, kāda viņa ir. Un tad sāks visādas domstarpības, un tāpēc mums arī tik daudz reliģiju ir, lai gan visas runā pa vienu, bet katra bišķi savādāk, jā, un priekškam kasīties, vai ne? Bet tas ir sācies tikai tāpēc, ka mēs kaut ko mēģinām nodefinēt. Jā, un ir kaut kādas lietas, kuras arī varbūt tās pat nevajag mēģināt nodefinēt, jo, kā tu teici, iebrauc auzās, tāpēc, ka pietrūkst vārdu, pietrūkst spēju formulēt. Nu labi, par savām problēmām tu nevienam nestāst. Kā tad tu tiec ar to visu galā? Nu loģiski, katram no mums ir savas problēmas. Ko tu dari, lai nu, tā panāktu tādu balansu savā dzīvē? Nu, censtos panākt. Ļoti labs jautājums, jā. Nu jā, ir, teikšu godīgi, ir bijuši mirkļi, kad nav tā spēku un enerģijas risināt tās lietas. Un ko nu, es vismaz darīju, tas ir... austiņas virsū, sociālajā tīkla vaļā vai YouTubes un kaut kas, kas mani, nu, es viņu sauc par piespiedu, izklaidu visu sociālos tīklus un tā, jo tiklīdz mums ir brīvs laiks sabiedriskajā transportā vai kaut kur citur darbā, ko mēs bieži vien daram, nevis iedziļināmies savā pasaulē 5 minūtes, ievelkam elpu, saprotam, kas būtu nākamās svarīgās lietas, ko darīt, bet gan, nu jā, piegrūžam sevi ar informāciju, varbūt pat apzināti nedaudz, lai tais nebūtu jādomā par savām lietām un likstām. Varbūt tas ir pareizi nedomā. Nu, līdz kaut kādam mirklim. Visiem jau arī nav jādomā daudzi. Jau dzīvo labi bēdu nezinājuši, un kāpēc viņiem atkal kaut kur iedziļināties īpaši. Ar to es gribēju teikt, tāpat jogas skolotāji, forši saka, kad pie jogas jau... Līdz jogai nenonāk cilvēki, kas labi dzīvo. Tiem, kam problēmas, tie parasti nonāk līdz jogai. Jiem kaut ko vēlas risināt, teiksim tā. Nu jā, un tad tā iedziļināšanās sevis pasaulē, dzīves dzīvošanā. Ne katram varbūt ir vajadzīgi, jo citam tā sanāk dabiski, teiksim tā. Citējot Eduardu Veidenbaumu, prāts tik bēdu kaudzes ceļ. Jā. Bet tu pieminēji jogu, tas ir tā teorētiski, vai tu arī pats ar to kaut kādā brīdī es nodarbojies? Nu, pieskāries, teiksim tā. Bet, jā, jo interesē. Vajag sākšu saprast, kas tāds ir. Bet es gribu atbildēt uz iepriekšējo tā jautājumu, dzintaras, kur es tā īsti neatbildēju. Ko tad es daru? Kad tā bēda ir, es atbildēju to, ko es varbūt nedaru. Vai esmu darījis, mēģinot aizmirst pa viņām. Bet, teikšu tā, kas man ir strādājis? Laiks ar sevi. Un visvairāk laiks ar sevi rītos, kad vēl nekas nav iesācies. Izcilē var pamosties ātrāk, pirms sākas pilsētas kņada. Var izraucēt kādu telefonu zvanu un tā. Vienā istabā mājas sturītī aizdzināt svecīti, apsēsties un vienkārši pabūt ar sevi. Tas man ir strādājis, strādā, un tas spēj saprast savas vēlmes, ļauj pieņemt vēlmes, kuras es saprotu nesakurīt ar visuma plāniem, jo realizējas tikai tās, kuras ir lielāka plāna ietvaros. Un tad tās jānomet malā un jā, bez bēdu tā teikt, un meklējot citas lietas, kas tā tad ir pasaulē vajadzīgs, ko es varu dot īstumā pasaulē. Tas svarīgākais. Un dot jau var, man liekas, tikai laimīgs cilvēks, nu vismaz pozitīvo. Nu jā, man liekas, tas tā ir svarīgi rūpēties par savu iekšējo veselību. Nu un tad šeit praktiski tāda lieta, pēc vecītes. Racīns ietver, jā, sevi sakārtot un saprast tās dienas darbus, jo bieži vien ir tā, ka iepriekšējā vakarā es izdomāju, rīt ir jādara tas un tas, bet pamostos un rīt un saprotu, nē, šodien ir jādara kaut kas cits. Un tad es ļaujos tam. Ļaujos, kā tā diena mani vedīs,
Un, godīgi sakot, es nekad pats labāk nevarētu saplānot, kā daba to es saplānojis, kuras satiek īstos cilvēkus, kurā mirklī, sekundē, kur pienes man īsto informāciju, kas man tajā mirklī vajadzīga, lai nākamā darba izdarītu. Nu, pa to pašu grīdas likšanu. Neko nezinādams, brauc uz veikalu, skatos cenas, skatos, kas ir jāpērk, skatos veikalā video, pretī nāk kaimiņš. Un sākam runāt un tā, un saku, ko es plāno darīt, un saku, tu zini, es pirms mēnešu arī liku grīdu. Un tad blablabla, nostās man tevi jāpērk to, vēl parāda telefonā bildī, tas produkts vajadzīgs, bez tam to, un nu, kolosāli. Vakarā braucu otrreiz uz veikalu, kaut kas bija aizmirsies. Akal kaimiņš priekšā, tas pats. Nu, kur tā var sakrist, jā, un akal kaut ko parunāja. Nu, saku, kad pats nesaplānos tik labi. Tu teici, ka vajag ļauties arī kaut kādā ziņā tam dzīves ritējumam, un mūsu saruna arī virzās tādā savā ritējumā, bet pirms mēs ķeramies atkal jau varbūt tālāk, aiziesim vēl vienā nelielā muzikālā pauzē. Labi. Jā, ja var pateikt, ir dzert man, jā. Billy Joel, And So It Goes. Dzintars Vītols, Rietumu radio studijā šajā trešdienas pēcpusdienā ar Billy Joel dziesmu And So It Goes. Sarunas iepriekšējā daļā tu pieminēji to sēdēšanu klusumā pie svecītes un domāšanu. Un tad man radās tāds jautājums,
Tajā brīdī, tad, kad tu sāc tā patiešām iepazīties ar tām savām domām un savām vēlmēm, kaut kādā brīdī nu, nav tādas mazliet izbailes, ka tu patiesībā domā kaut ko pavisam citu, nekā tu pirms tam biji domājis, ka tu domā. Jā. Nē. Nē, galīgi sajūta tikai paliek labāk, jo tu spēj sev sadzirdēt un iestājas miers. Bet bija kaut kāda tāda nu, pārsteidzoša pavērsiena, ka pēkšņi atklājās kaut kādas jaunas domas, par kurām tu nemaz nenojaut, nezināji? Jā un nē. Vairāk teikšu, ka sevi... Nu jā, es nezinu, līdz kādiem dziļumiem jānonāk, lai spētu, tā teikt, traumēt, nezinu, kādu informāciju no visuma. Vairāk ja tikai redzēt to, kas ir sevi kaut kur apslēpts, jeb kaut kas, kas ir aizaudzis ar netīrumu kārtu. Bet es gribu pieminēt laikam, bet nu... Tas tā akal jau sāk palikt subjektīvi, kad mēs jau laimi varam kalta pašspēkiem arī līdz vienam momentam. Bet gribās teikt, ka ir vēl visādi dzīves faktori, kas arī ietekmē to, vai mums izdodas realizēt savus domas vai nē. Kādas ir attiecības, kā soks darbā karjerā. Tas nav viennozīmīgi tikai no pašspēkiem, bet šeit es gribētu likt arī punktu šī tēzei. Ja saka, tas tālāk sāk palikt subjektīvi un tā. Nu jā, tātad latviešu teiciens, katrs pats savus laimes kalējs, jā, līdz zināmai robežai. Jā. Jā, un šeit mēs arī liekam punktu. Šorīt no rīta intervijā mazliet par citu tēmu, aktrise Karina Tatarinova sacīja, ne, bet uzdeva retorisku jautājumu, kurš tad īsti neraksta dzēju vispār? Tu arī kādreiz esi dzēju rakstījis? Es esmu mēģinājis studiju gados. Bet blakus izcilai teksta autorei savai sievai, tas ir grūti, jo man aizgāja sakarīgu četrindu uztaisīt visu dienu, bet viņa tās ir 5 minūtes. Tā kā es mocījos, un tad es viņai demonstrēju, un es sapratu, ka to, kas tur ierakstīts, iekudēts taisa 4 rindās, tikai saprotu es. Bet varbūt tas arī nav nemaz tik slikti, vismaz nu, pats saprotis. Labi, bet mūzika gan tu raksti. Jā, nu vairāk jau ģitāras partijas, teiksim tā. Jā, ir izdots albums, kur ir daudz ģitāras rifi mani, vai ir Sievas Lauras Vitolas mūzika, un tālāk esmu to pārlicis ģitārai. Bet vēl viens darbs, jā, ko šodien vēlētos izpildīt, ir... Unikālāks jau ir gan mana mūzika, gan mana melodija, bet teksts gan ir Lauras. Labi, bet, nu, teiksim tā, ļoti bieži, itsevišķi runājot par akadēmisko mūziku, mēs dzirdam, ka autors šajās te melodijās vai šajās te apdarēs ir mēģinājis pateikt to un to un izstāstīt kaut kādu stāstu. Es vienmēr ar to skatos uz tādām bišķītiņu šaubām, jo nu kā, nu es dzirdu tikai mūziku. Ja. Tas, ka, protams, autors vēlējies to uzbūrt, ja tā, protams, ir viņa darīšana. Bet es dzirdu tikai mūziku. Kā ir ar tevi, kā ar dziesmu mūzikas autoru un klausītāju? Vai tu mēģini kaut ko izstāstīt, vai tu stāstu saproti citu mūzikā? Nu, es cenšos ietvert mūzikā sajūtu. Stāstu varbūt netik daudz, bet, kas attiecās uz citu autoru darbu klausīšanos, tad man ir tā bēda, ka es arī aizplūstu mūzikā un reizēm tekstā nedaudz paslīd garām. Laikam tāpēc, ka esmu instrumentālists vairāk kārt un jā, tad kaut kā uzmanība vienmēr aiziet tajai mūzikai, un tad, jā, pareiz teksts, jā, klausās teksts. Nu tā, aptuveni. Saistībā ar nākamo dziesmu droši vien, ka nebūtu pareizi teikt, ka tev teksts ir mazsvarīgs, jo tad jā. Var, visādi var sanākt, vai ne? Bet tajā brīdī, tad, kad tu veido mūziku, nu, nākamajai dziesmai, šī te noskaņa, kuru tu centies radīt ar mūziku, viņa ir tiešā sasaistē ar dziesmas tekstu? Absolūti. Absolūti. Bet te jau vairāk atkal jāsaka paldies savai sieviņai Laurai Vitolai, kur noķēra to man sajūtu, kas bija mūzikā un melodijā. Tā, tad bija otrādi. Vispirms bija mūzika jā. Un melodija, un pēc tam bija teksts. Jā, tieši tā šoreiz. Mm-hmm. Un jā, bet man liekas kombināt, nu, mērtēsiet paši. vai mūzika sakrīt ar mesiģu.
Jā, vērtēsim, klausīsimies dziesmas nosaukumus. Mūžzaļi meži, bet ceļš ir... Vai. Mana interpretācija, Laura, piedod, ka mūžaļi meži ir mūsu domas, kuras var būt kā mūžaļi meži, un tai pašā laikā varbūt arī dekonstruktīvs. Bet kopumā stāsts ir vairāk par ceļu, par mūsu izvēlēm ikdienas, un to, ka citreiz varbūt tas ceļa mērķis nav svarīgākais, bet gan pašs ceļš, pats process. Jā, aizskan. Mūžzaļi meži, Dzinters Vītols un Laura Vītola. Aizved mani tur, kur jau ir būt svaitu par sevi, ej. Vai par sevi lūdzu, vai redzi vietu, kur tevi jāpanāk, vai redzi to vietu, kur jauns ceļš ir jāiesāk. Atnāk uz lauku, kur zeme jau apsēta skatīties filmu, kas tūkstošreiz redzēta tas, ir tas ceļš, ko iet manis pašā prāts. Vai es vispār spēju būt citāds? Taisnās līnijās domas veļu, nāc uz zīmēsim apvadceļu, neved mani turp, kur mans prāts grib iet. Aizved mani tur, kur man jāaiziet. Žaļu mežu galotnes, saulem ir dzvājūti mežu, kas, mežu, kas tev īstīdz nebeidzams plāšums domām, kur skrīja. Taisnās līnijās domas veļu, nāc uz zīmēsim apvadceļu, neved mani turp, kur mans prāts grib iet. Aizved mani tur, kur man jāaiziet. Taisnās līnijās domas veļu, nāk.
izved mani turp, kur man jāiziet. Kad tu ļaujies, tavs ceļš pats sevi iet. Tāda bija viena no frāzēm šajā te dziesmā. Jautāšu, vai ir viegli ļauties un ļaut tam ceļam pašam sevi iet? Oi, galīgi nē, man liekas. To pavadienu laikam jāuzķer un to drošību, ka pa to plānošanu, kā es teicu. Jo teicu, tas man tik daudz reizi pierādījies, ka labāk pats nekad tik labi nesaplānos, ka tu ļaujies tavi, tiem dienas impulsiem, teikšu tā. Un tomēr, nu, pavisam mēs šajā dzīvē bez plāniem nevaram. Nu, viens no taviem plāniem ir pabeigt šo te mēģinājumu telpu un studiju. Vai tu paralēli plāno arī kaut ko iesākt kā mūziķis, kā koncertējošs mūziķis? Nu, es neteikšu, ka es tā mēģinu to nodefinēt, kā tu nodefinēji, bet jā, plānoju uzstāties vēlos to, ka es koncerts gaidāms 1. septembrī Rucavā, manai dzimtajā pusē, sakojot līdz informācijai. Un jā, bet par tiem plāniem vēl gribēju pieminēt, ka plānot gan vajag, tas nav tā, ka nepārprotiet neplānot. Plāni ir vajadzīgi. Bet plāni galu galā ir nekam nederīgi, jo vienmēr tā pats sanāk pielāgoties un pārplānot. Bet bez plānošanas mēs nenonāk tur, kur mums jānonāk, kur mēs esam. Jā, nu līdzīgi tā kā mūzikā, lai tu kaut ko varētu improvizēt, ir jābūt kaut kādam pamatam uz kā improvizēt. Iestrādnēm, jā. Jā. Nu ko, teikšu tev lielu paldies, ka šajā pēcpusdienā atradi laiku, lai viesotos Rietumu radio studijā. Klausītājiem atgādinu, ka pie mums bija ģitārists, pasniedzējs, skaņu režisors un jā, kas tik vēl, ne? Skaņu inženieris. Skaņu inženieris, jā. Viss ar mūziku un audio. Jā, Dzinters Vītols. Un gribēju teikt lielu paldies Rietumu radio par šo akciju, kad uzaicinājāt mani un kad sanāca tā jēgpilna un saturīga parunāt. Par to man vislielākais prieks. Apusēji. Pat labam pareizs laiks ir 10 minūtes pirms pulksteni 5. Šajā pēcpusdienā mēs jau pēc minūtēm 20 gaidām studijā Agnesi Kuplēnu kopā ar ģitāristu Aleksandru Krasavinu.